vai mūzika spēs dziedāt tavu, dziedēt tavu nemirstīgo dvēseli? Ne, mirstīgo, jā. This world had lift up the rap. Man liekas, man runa fēna dziesma. Requiem for a dream. Tīrim, tīrim, tīrim. Savā istabiņā ļoti, ļoti izpildījāmies ar Beyoncé dziesmu Single Ladies. You gonna miss me when I'm gone. You gonna miss me. Tā-da-da. Tur kaut ko tur no un tāds. Viņš spēja gan.